RPG. Sekundes, minūtes, stundas, dienas, nedēļas, mēneši, tā laiks paiet, gadi paiet, un ko tu esi izdarījis? Rutinā tikai ierubījies, ieslīdējis dienas, sekundes, stundas, minūtes, nedēļas, gadi paiet, ko mēs darām reāli? Ko mēs darām īsti, ko mēs darām vienoti? Paskatāties, katram tikai savas intereses, egoisms apņēmis visu tautu, apņēmis visu valsti, apņēmis visu pasauli, bet prieks man ir par to, ka cilvēkiem beidzot acis, ausis atvērušas vēl vairāk vaļā, sasparojušies visi tādā sparā, jāiet uz priekšu, šādi jādodas tajā īstajā karā, saprotat, karš notiek katru sekundi ārpus mūsu dzīvēm vai iekšpus mūsu dzīvēm. Nu saprotat, dzīves ir dzīves, viena lieta ir tāda. Noskatos es no malas uz šiem visiem kipa pēdņās pieaugušajiem cilvēkiem, kuriem dārgas mašīnas, ātras dzīvokļi, lielas hatas, mājas, suņi, kaķi, vienalga dārga lietas, bet uzvadās tie kropļi, kā bērni mazi sapisti, izvaroti, jūs saprotat, smējaties par mums visiem, bet mēs smējamies par jums, un kurš smiesies pēdējais, mēs ķersim jūs kā trakus suņus pa ielām, un beigu beigās sapratīsim, ka šeit notiek vēl vairāk, jūs saprotat, ka tikai viss grozas ap to visa vienu radītāju, nav nekāda jēga, kas ir LA, kas ir paradīze, kas ir debesis un kas ir šī vieta zeme, mūsu visu māte, saprotat, varbūt ir izvēle tikai tagad, šajā dzīvē uz augšu vai uz leju iet tev, vai pa vidu palikt, bet es izvēlos iet uz augšu un mūžīgi mūžos dzīvot bezgalīgi, darīt darbus vienmēr šādi spēcīgi, naturāli AG stila, atrodoties uz ielām vai lielā villa, ārpus tās mēs darām lietas, visi vienoti cilvēki, bet lojalitāti, stabilitāti, balansu šo visu vajag balansēt, stabilizēt. Saprotat visiem savas intereses, bet kur ir kopīgais, kur ir kopīgais, kur ir kopīgais, AG!